neatkārtojam. Izsaka cilvēki spēli sakojoši. Tā kā parasti viens grib to, viens grib šito. Tagad cenšamies bez kaušanā, bez kaušanā. Nodalīsim tā, te līdz stabam vidējam. Šitā puse. Nu te ņemam no otrā. Ok, nu jā, nu te var dalīties. Puses izvēlās gabals. Vienu gabalu, vienojoties. Es ir kā jūs to nebūsiet gatavs. Šitā puse, kur ir tieši Marcel? Pārnē! Sāksim ar tad... Meldījums Viktāri! Aizkarus un mežģīnes ciet mana meitene skumīgā. Tai tā, ko vaig uz sasaras un zīmē skumjā sainābās. Kā lai tevi šodien iepriecīnu, ja nav šerbets un pomelo. Kā lai tevi šodien iepriecīnu, ja nav šerbets un pomelo. Vīkusīvā lais novakars manas raizes kamolā. Signāls klusums, signāls klusums, signāls klusums, signāls klusums, tik pašā atbalstālumā. Kā lai tevi šodien iepriecīnu, ja nav šerbets nepomēlo. Kā lai tevi šodien iepriecīnu, ja nav šerbets nepomēlo. Tagad jūs! Man palkas ir gan un pils, viss, ko tev sniedz un nāk no sirds. Es tādu jūtu stādīšu, tev, kura mīļi apskaušu. Kā lai tevi šodien iepriecīnu, ja nav šerbets nepomēlo. Kā lai tevi šodien iepriecīnu, ja nav šerbets nepomēlo. Un izskajā! Pa balta sirka nav! Un pils, viss, ko tev sniedz un atdosīs. Es augu koku stādīšu, zem, kurā mīļi apskaušu. Signāls klusums, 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 signāls klusums. Ok, tikai vakta, bet tad arī jums jādzēt.